Turpinās cīņa ar putnu gripas sekām Daugavpilī. Pārtikas un veterinārais dienests sadarbībā ar pašvaldības policiju savācis un sadedzinājis gandrīz 1000 mirušos lielos ķīrus. Taču šī putnu kolonija pilsētas centrā nav vienīgā, ko skārusi bīstamā infekcija. Vismaz 300 putnu atrasti miruši Krāslavā. Plašāk stāsta Dinija Jemeļjānova. Tieši pirms nedēļas ornitologs Gaidis Grandāns kopā ar kolēģi pamanīja skatus, kas nu jau konstatēti, kā lielākie saslimšanas gadījumi ar putnu gripu sauvaļas putnu vidū Latvijā. Pieejot pie kolonijas uzreiz konstatējām, ka nu, tie ir vairāki simti beigtu putnu. Tas jau bija vēlu vakarā un vēl pēdējā gaismā praktiski ar optikas palīdzību tikai izdevās apsekot arī koloniju Krāslavas pilsētā uz salas Daugavā. Grūti pārskatām no skata, no krasta, bet arī tur bija redzami miruši putni. Jā. Putnu gripa izplatās vismaz divās ķīru kolonijās. To apstiprina arī pārtikas un veterinārajā dienestā. Daugavpilī analīzes paņemtas ātrāk, te pašvaldība arī sasauca civilās aizsardzības sēdi. Mirušos putnus utilizē pašvaldības policisti. Savukārt Krāslavā tas uzticēts komersantam. Es pieņemu, ka kaut kādā brīdī tā putnu krišana apstāsies un varēs teikt, ka tā infekcija ir apstājusies. Svarīgākais, kas ir no mūsu puses, svarīgākais ir nepieļaut šīs infekcijas iekļūšanu vistu vai citu mājputnu ganāmpulkos. Tādēļ inspektori šobrīd strādā pastiprināti, apmeklējot gan reģistrētās, gan nereģistrētās mājputnu saimniecības. Vai pamats bažām arī domājot par cilvēku veselību. Iesalu Krāslavā var sasniegt tikai ar laivu, apkaime Daugavpilī atrodas pilsētas centrā. Tepat ir arī skolas un parks. Pagaidām uz turieni mēs neiesakām doties, neiesakām arī, ja jūs redzat vākt slīmus vai miršus putnus, obligāti arī pateikt to bērniem, jā, jo tajā apkārtnē, kā mēs redzam, ka tur ir arī bērnu laukums. Augsta temperatūra, galvas sāpes, kakla sāpes – tie ir putnu gripas simptomi. Epidemiologi gan uzsver, ka pamatoti raizēties par saslimšanu var tikai tie, kas bijuši ilgstošā saskarsmē ar putniem. Eiropā cilvēki ar putnu gripu nav slimojuši, taču no apmēram 850 Āzijā inficētajiem puse no slimības miruši. Dinija Jemeļjānova, Māris Justs, Latvijas televīzija.